Pie brīvības pieminekļa mēs ejam Latvijas svētku dienās. Pie brīvības pieminekļa mēs liekam ziedus mūsu dzīvē nozīmīgos brīžos. Un mums šķiet, ka tā ir bijis vienmēr. Tomēr ilgajos padomju okupācijas gados cieņas izrādīšana tautas brīvības alku simbolam varēja beigties ar ilgiem gadiem cietumā. Pulcēšanās pie brīvības pieminekļa bija aizliegta. Ziedu nolikšana brīvības pieminekļa pakājē nozīmēja biļeti vienā virzienā – uz Sibīrijas leģeriem. Cilvēki arī okupācijas gados gāja pie brīvības pieminekļa, pat lika ziedus un arī pat tautai šajos nozīmīgajos datumos, neskatoties to, ka zināja, ka tas var draudēt ar represijām. Un es esmu domājis, nu, kāpēc? Tas bija, kas tā bija par tādu iekšēju dziņu, nepieciešamību to darīt? Man šķiet, ka lielai daļai latviešu arī šajos apspiestības gados tomēr iekšēji ir saglabājusies sajūta, ka viņi ir šīs zemes saimnieki. Acīm redzot, kaut kādos mirkļos bija nepieciešams apliecinājums. Brīvības piemineklis mums vienmēr ir bijis īpašs. Un arī tāpēc, ka tas ir saziedots no tautas līdzekļiem. Ik viens nāca, iesaistījās un deva savu artavu. Un ejot garām brīvības piemineklim, to nevar nejust. Neviļus ir jāpaceļ acis. Tā enerģija, kas nāk no pieminekļa, tā ir mūsu tautas enerģija. Kad padomu laikā, es atceros, 18. Datumā es gribēju pabraukt ar trolejbusu garām brīvības pieminekli. Man, protams, pietrūka drosmes, jā, tā būtu pašnāvība iet un nolikt ziedus, bet vismaz tanī dienā pabūt šim piemineklim tiešā tuvumā. Vienu brīdi vēl šajās atmodas gados bija paklīdušas baumas, ka brīvības piemineklim kāds grib kaut ko nodarīt. Tad tika izveidotas tādas kā brīvprātīgo vienības, kas katru nakti sargāja brīvības pieminekli, lai neviens arī viņam neko nevarētu darīt. Tas, ka latvieši ir izdzīvojuši, neskatoties uz okupācijas varām, neskatoties uz represijām, tik daudzus gadsimtus, neskatoties uz kariem, pārdzīvojuši paši, cīnījušies pret ienaidniekiem, tas liecina to, ka mēs esam ļoti stipri un mēs kā valsts būsim. Mēs kā valsts būsim, ja paši ticēsim šai idejai. Krišānis Valdemārs, Krišānis Barons, Juris Alunāns un citi izcili vīri atmodināja tautas nacionālo pašapziņu. Priekšplānā vienmēr iet mazākums. Un tas ir likums. Nekad lielas lietas, kas attiecās uz visiem, nedzimst visu sirdīs vienlaicīgi. Vienmēr ir kādam jābūt pirmiem, kas uzdrīkstās. Bieži vien šo īsto pirmo nevar atrast. Tie ir bijuši vairāk cilvēki. Mēs varam pieņemt nosacīt kādu sākumu punktu, lai mums būtu vienkāršāk to iztēlē saprast. Piemēram, Krišānu Valdemāru, kurš pieliek uzrakstu pie kopītnes durvīm ar nosaukumu Latvietis. Kurš tad aicināja latviešus braukt jūriņā, attīstīt savu biznesu? Kurš aicināja kopt savu valodu, kultūru, apzināt tautas dziesmas? Tie bija jauntvieši, tad viņi apzinājās sevi kā latviešus, un pateicoties viņu idejām, arī attīstījās nacionālā kultūra, attīstījās nacionālā ideja, kas gal galā noveda 20. Gadsimtā līdz apziņai, ka ir jābūt arī pašiem savu valsts. Šodienas uzdrošināšanās un šodienas zīmītes pielikšana nozīmē teikt tikai labas vārdas par savu valsti. Laikā, kad kāds cenšas radīt jaunu modi, kurš vairāk pateiks kaut ko sliktu par Latviju, manuprāt, tā ir arī tāda mazā mūslaika varonība teikt par Latviju labu. Un ja tu saskati trūkumus, tad iet, kas šīs zemes saimniekam un šos trūkumus novērst. Tautieši, mēs esam piedzīvojuši lielu notikumu mūsu tautas dzīvē. Mēs esam piedzīvojuši pirmos latviešu dziesmu svētkus. Dziesmasvētku tradīcija bija tā, kas iedeva formu topošai nācijai sajusties kā vienotai
tautai ar kopīgu kultūru, valodu, tradīcijām, mantojumu. Latvija ir veidojusies uz kultūras pamatiem, un arī nācija ir veidojusies uz kultūras pamatiem. Mēs esam veidojušies kā kultūras nācija, un kultūra ir tas veids, kā mēs paužam savu identitāti, savu patības apziņu, kā mēs stāstām par savām attiecībām ar pasauli apkārt, ar dabu un par savstarpējām attiecībām. Kultūra ir tā, kas caur dažādiem rituāliem, ierežām, tradīcijām ietekmē mūsu dzīvesveidu. 1918. Gadā brīvības cīņu ugunīs mūsu tēvu tēvi nodibināja neatkarīgu Latvijas valsti. Mēs esam uzvarētāji. Mums ir sava valsts, un tas ir ļoti, ļoti daudz. Bet tā nebija tikai kāda viena uzvara, tā bija paaudžu uzvara. Gan izveidojot, nodibinot savu valsti, gan arī par savu valsti iestājoties, lai atgūtu tās neatkarību. Tad bija ārkārtīgi liels patriotisms. Cilvēki bija gatavi par Latviju cīnīties un Latviju arī izcīnīt. Ir tūkstošiem dažādu tautību etnisku veidojumu pasaulē, bet tikai mazliet vairāk nekā 200 tautām ir pašām savu valsts. Mums katram ir svarīgs tomēr paturēt prātā, ka ir vēl kaut kas virs tā, kas nav tikai mūsu, kas nav sācies mūsu paaudzē, kas ir sācies pirms daudzām paaudzēm, un tam ir jāturpinās vēl ilgi, ilgi pēc mums. Pat visdrūmākajos okupācijas gados vienmēr bijuši cilvēki, kuri ticēja Latvijas kā nacionālas valsts nākotnei. Viņus nebaidīja ne Sibīrija, ne cietums, ne represijas. Nacionālais pašlepnums un latvietība bija pāri visam. Tā bija cīņa pret padomju okupāciju, kurā bija ļoti daudzi Latvijas iedzīvotāji iesaistīti. Neskatoties to, kā mēģina to šodien pasniegt, ka visi piekrita, samierinājās padomju okupāciju, tā tas nebija, ļoti daudz cīnījās. Tas jau fakts, ka līdz 56. Gadam bija nacionālie partizāni mežos, tas jau liecina vien par to, kāds tas ir unikums pasaules mērogā, ja vairāk nekā 10 gadus pēc otrā pasaules kara ir cilvēki spējīgi saglabāt šo savu pretošanos garu, izdzīvot un nepakļauties vajātājiem. Baltijas ceļš bija apliecinājums visas Baltijas vienotībai un brīvības alkām. Kad Evalds Valters un Alberts Bels 1988. Gada 11. Novembrī pacēla sarkan-baltsarkano karogu Rīgas pils svētā gara tornī, mēs sajutām, ka Latvijas valsts atkal ir realitāte. Jānis Čakstereis teica, Latvijas valsts ir izaugusi no latviešu tautas vienprātības, tā palikusi stipra caur Latvijas tautas vienprātību un plauks un dzels tālāk caur vienprātību. Mums ir ļoti svarīgi, lai pamatlietās mēs uzturētu šo vienprātību un lai mēs nepazaudētu mūsu lielo mērķi Latvijas valsti. Cīņa par Latviju nebeidzas ne dienu, ne mirkli. Mūsu izcīnītā brīvība ir jānotur. Mūsu senči izveidoja brīvu un neatkarīgu Latvijas valsti. Mūsu uzdevums ir šo neatkarību nosargāt un veidot Latviju lepnu un bagātu. Mēs spēsim noturēt arī nākotnē valstiskumu tikai tad, ja mēs aizstāvam pamatvērtības. Pamatvērtības ir minētās valoda, kultūra, demokrātiska attīstība savā nacionālajā valstī. Ir jāiet tālāk. Mūsu nākotne ir ideju inkubatoros, jaunu tehnoloģiju radīšanā un zinātnes sasniegumos. Latvijas galvenā bagātība ir tās cilvēki. Latvijas cilvēki, mūsu vērtību sistēma, mūsu talanti, tas ir mūsu galvenais valsts resursi, kas ir jāattīst. Mēs redzam, cik proporcionāli daudz panākumu sasniegumu kultūrā, sportā, arī zinātnē. Mēs varam teikt, ka proporcionāli latvieši ir ļoti talantīga nācija. Tas mūsu īpašais devums gan pašiem, gan plašākai pasaulē ir tāda lauksaimniecība, kas ir vērsta uz īpaši kvalitīvu produktu. Manuprāt, tas ir tas, ko mēs varam, un tas atbilst mūsu būtībai. Latviešiem jāskatās, kas ir tas, ar ko mēs esam stipri šodien, jau šodien. Un, kas ir tās latviešu īpašības, par ko mūs abrīno. Manuprāt, tā ļoti lielā mērā ir kvalitāte, tas ir radošums. Tad tas ir kaut kas, ko mēs varam radīt ar pievienoto vērtību. Mēs nevaram lielās valsts ar kvantitāti, ar masu pārspēt. Mēs varam pārspēt ar precizitāti, ar spēju izdarīt labāk.
Latvija var pastāvēt tikai kā latviska valsts. Es gribētu teikt, ka latviskums un latviešu nācijas tieksme būt saimniekiem savā zemē, tas ir mūsu tautas kodols, tas ir Latvijas kodols. Citiem vārdiem sakot, tā ir Latvijas dvēsele. Nacionālās apvienības misija ir būt šai dvēseles balsī, tai skaitā Latvijas politiskajā varā. Ja pazudīs šī Latvijas valsts dvēsele, tad, manuprāt, pazust arī Latviju. Sanākuši kopā cilvēki, kuriem ir viens redzējums. Un tas redzējums ir spēcīga latviska valsts. Un tas arī ir mūsu galvenais uzdevums. Un arī tie jaunie cilvēki, kas iesaistās Nacionālās apvienības darbā, arī viņiem ir šāds pats uzstādījums, vēlme stiprināt latvisku valsti ar latvisko lietu kārtību. Nacionāla apvienība ir partija, kas stiprina latvisko ietvaru, valodu, kultūru, tautas ataudzi, mūsu valsti. Un gan jau pienāks diena, kad no Nacionālās apvienības rindām nāks valsts prezidents.